Re, viss ēters ir te! Šodien notiek Francijas prezidenta vēlēšana pirmā kārta. Reitingu līderi šobrīd esošais valsts prezidents Emmanuels Macrons un labējā Marine Le Pen. Priekšvēlēšanu kampaņa bija ļoti īsa gan pandēmijas dēļ, gan arī tāpēc, ka Macrons tajā iesaistījās tikai pašā pēdējā brīdī un nepilnu nedēļu pirms vēlēšanām 37% vēlētāji nebija izlēmuši, par ko balsot. Esam sazinājušies ar mūsu filmēšanas grupu Parīzē, Ilzi Naglu un Ivo Žepicki. Sveiki, Ilzi! Kāda ir vēlētāju aktivitāte un kas ir šo vēlēšanu centrā? Sveiki, Laura! Sveicināti skatītāji! Jā, pēc nepilnas stundas tiks slēgti visi vēlēšanu iecirkņi. Tad būs arī zināmi exit poll dati, tad aptaujas pie vēlēšanu iecirkņiem. Un tad mēs zināsim, kuri būs tie divi, kas uz tāda sudraba zirga iejās vēlēšanu otrajā kārtā. Bet par aktivitāti runājot, Francijas prezidenta vēlēšanās tradicionāli ir liela aktivitāte iepriekšējā reizē bija 77% vēlētāji nobalsoja. Šoreiz tā, protams, ir bijusi mazāka. Pēcpusdienā bija runa par to, ka aktivitāte ir par 4% mazāk nekā iepriekšējās vēlēšanās. Tam ir vairāk iemesli, ir skolēnu brīvdienas, daļa ir izbraukuši un beidzot te arī ir silts laiks. Bet, protams, ka bija arī bāžas par vēlētāju apātiju. Gan priekšvēlēšana kampaņa sākās vēlu, gan arī Covida dēļ, gan Ukrainas kara dēļ. Un, jāsaka, valda tāda vispārēja apātija. Un visvairāk par zemo vēlētāju aktivitāti ir jāuztrauc Emmanuelam Macronam, jo tieši viņa atbalstītāji var uzskatīt, ka gan jau viņa tāpat ievēlēs un tāpēc nemaz nav jāiet balsot. Protams, te arī daudzi saka, ka nepatīk neviens no 12 kandidātiem un neesot nemaz par ko balsot. Bet starp tiem 49 miljoniem Francijas pilsoņu un vēlētāji, kas šodien dodas pie vēlēšanu urnām, ir arī latvieši. Un kāda viņiem ir bijusi šī diena, par to neliela reportāža. Pie vēlēšanu iecirkņiem Parīzes centrā ir rindas. Cilvēki pacietīgi gaida, līdz varēs nodot savu balsi. Lai gan iepriekš tika prognozēts, ka vēlētāja aktivitāte būs zema, jo vēlēšanas iekrīt skolēnu brīvdienu laikā. Šī balsošanas iecirkņa prezidents ir Jānis Marks Gailes. Viņš uzrauga balsošanu un pie katra iemestā vēlēšana biļetena viņa pienākums ir pateikt a votē, ir nobalsots. Te ir vesela procedūru virkne, kas jāievēro, tai skaitā arī jāiespiež zīmodziņš speciālā vēlēšana apliecībā. Nu šobrīd pēc tā, ko es secinu vēlēšanas iecirknī, ir ļoti daudz cilvēku, kas nāk, varbūt vairāk cilvēku nekā paredzēts. Un šis liecina, es domāju, par to par franču norūpētību, par cenām it īpaši, mazāk par ģeopolitiskām tēmām un arī par lielo jautājumu, kas būs viņa prezidents. Vienā pusē daļa no francūžiem baidās no Marine Le Pen ievēlēšanas, no otrās puses cit negrib, lai Emmanuel Macron būtu vēl 5 papildus gads republikas prezidents, un šīs viss rūpes sajiet vienā vēlētāja izvēlē atnākt uz iecirkņiem. Tālāk no Parīzes centra rindas pie iecirkņiem vairs nemana. Latviete Rudīte Lindemane pirmo reizi balsos Francijas vēlēšanās. Viņas balsošanas iecirknis atrodas meitas skolā, tāpēc te viss ir labi zināms. Rudīte stāsta, ka atbalsts Emmanuelam Macronam vēlētāju vidū ir bijis augstāks Ukrainas kara sākumā. Kad sākās konflikts, cilvēkiem iestājās tāda zinām baiļu sajūta un cevišķi, ka tika pieminēts jautājums par kodolieročiem, tad es domāju, ka cilvēki noteikti sāk domāt, par ko tad es balsošu un kas tagad notiks un kas mūs aizstāvēs. Un ka šī brīdī varbūt arī Francijā ieslēdzās tas saucamais karoga efekts, kad cilvēki pieķērās šī brīža prezidentam kā tādam tā kā glābēja personē. Taču tagad aptaujas liecina, ka šis Ukrainas kara izraisītais karoga efekts ir sācis izbālēt un atbalsts Macronam ir samazinājies. Tikmēr pēdējās nedēļās pieaudzis atbalsts galēji labējai Marine Le Penai un galēji kreisajiem Žanam Luka Melanšonam. Un abi savulaik bijuši visai pozitīvi noskaņoti pret Vladimiru Putinu. Tas, ko saka gan tikko sižetā redzētie, gan arī eksperti, ģeopolitiskie jautājumi. Un arī karš Ukrainā līdz ar to franču uzmanību ilgstoši nespēja noturēt. Un daudziem daudz aktuālākas ir augstās degvielas un elektrības cena. Un tas ir arī tēmas, kas labējo kandidātē Le Penai un arī kreiso kandidātam Melanšonam bija krietni izdevīgāks, lai kampaņas laikā tad uzbruktu pie varas esošajam Emmanuelam Macronam.
kas sēdīsies šajā te zirgā? Kas tad ies uz otro kārtu, kas pēc tam būs Francijas prezidents? Nu, tur mums vēl ir jāpagaida par otro kārtu līdz vēl nepilnu stundu. Un pēc divām nedēļām mēs zināsim, kurš tad būs Francijas jaunais prezidents.